to when you need a shoulder. I ain't a soldier, but I'm here to take a stand because we can. Sezona bija gara, bet salīdzinoši veiksmīga ar iepriekšējo sezonu, jo mēs visi kopā, sportisti un mehāniķi un tēti un mammas izdarījām daudz. Jo, teiksim, nebūs noslēpums, ka mēs to plānojam jau no sezonas sākuma, ja, bet nu, motokross ir motokross un var notikt dažādi, bet prieks par to, ka mūsu komandas sportisti to uzstādījumu kāds bija izdarīja līdz galam, ja, jo nav viegli šo augsto līmeni noturēt visu sezonas garumā. No komandas es gribu uzsvērt, ka ir patīkami tas, ka piemēram tāds sportiskā Laurs Lehtli, ja, viņš ir cīnītājs, ja, un arī pēdējo braucienu šodien nobraucis priekš komandas ar jau pārsis telko, un viņu aizved operēt. Viņš to varēja, un viņš to izdarīja pēdējiem spēkiem. Un tā ir tā pašaizliedzība, un tas ir tas spēks, ja, kas dod arī to ierosumu pārējiem. Ja, kad, nu, tikai tā, kopē var sasniegt. Viens var būt čempions, viens var atbraukt un uzvarēt, ja, bet komandai visiem jānostartē labi. Ja. Mums šis kodols šogad iznāca ļoti labs. Un es teiktu, ka mēs to izdarējam ar uzviju, ja, jo uzvarējam gan kopvērtējumā superkausu, gan arī salds noslēdzušā posmā. Nu, paldies tiem čaļiem, kas te strādāja visu to darīt. Un paldies pirmam kārtām sportistiem, ja, kur viņu vecākiem un atbalstītājiem, bez kuriem jau tas motokross un šīs komandas sniegums šajā sezonā nebūtu iespējams. Protams, tie atbalstītāji, kas ir Ventspils Rodeo motoklubam, tad ir pilsēta Doma, Vats, CIN un J, tas ir Eko Osta, Rīgas, protams, Kristers Serģis, KTM, un varētu saukt ļoti daudz, ja kur ir savu artavu ieguldījuši, lai mēs šo darbu varētu paveikt.
protams, arī paldies līdzjutējiem un bez līdzjutēju un sponsoru atbalstu jau šis motokross nerulētu, ja, un tāpēc, es domāju, visi mēs gaidām nākošo sezonu ar nepacietību un tad arī tiekamies 2015.